Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Žēlastība un miers, lai mums ir no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Esiet sveicināti, mīļie Tornikalna Lutera draudzes viesi, mūsu draugi. Ik viens skatītājs esiet sveicināti 4. Gaveņa svētdienā. Svētdienā, kuru sauc par letāra svētdienu, jeb priecājieties svētdienu. Priecājieties par savu pilsētu, priecājieties par savu dzīvību, priecājieties par visu, kas ir dots. Bet lai patiesi priecātos, cilvēkam vispirms ir jāatzīst arī savus vājums. Jāatzīst tas, ka visa prieka un visa labā avots nāk pie mums no debesīm. Un tāpēc, kā ikvienā dievkalpojumā un svētbrīdī, mēs iesāksim izsūdzēdami savus grēkus. Visu spēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Visaspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Priecājieties par Jeruzalemi un līksmojieties visi, kas to mīlējā. Es priecājos, kad man teica, iesim tā kungā namā. Tad te stāv mūsu kājas, tavos pagalmos Jeruzalemē. Jeruzalemē, kas atkal par pilsētu uzceltā, kas visapkārt nostiprinātā, kur pulcējas tā kunga ciltis, slavēt tā kunga vārdu, jo tur stāv tiesas krēslī, Dāvida nama krēslī. Vēliet, Jeruzalemē, mieru, lai tiem, kas tevi mīl, labi klājas. Miers, lai ir tavos mūros un labklājība tavās pilīs. Dēļ maniem brāļiem un draugiem es vēlu tev mieru. Dēļ tā kunga mūsu Dieva namā es meklēšu tavu labumu. Gods, lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Uzklausīsim Dieva vārdus no jaunās derības, Apustuļa Pāvila vēstules Efeziešiem 4. Nodaļas. Viņš dāvāja vispirms apustuļus, tad praviešus, evaņģēlistus, ganus un skolotājus, lai svētos sagatavotu kalpošanas darbam, lai tā veidotos Kristus miesa. Līdz kamēr mēs visi sasniegsim vienotību ticībā un atziņā uz Dieva dēlu, līdz sasniegsim vīra briedumu, Kristus pilnības mēru. Tad mēs vairs nebūsim mazi bērni, kas tiek mētāti un aizrauti līdzi katram mācības vējam,
cilvēku viltīgajā spēlē, ar kuru tu ievilini maldos. Apliecināsim patiesību mīlestībā. Mēs pieaugsim Kristu, kas ir galva visam. No viņa visa miesa sataisīta un savienota visādām saitēm, katra daļa darbodamās un celta viņa mīlestībā iegūst spēju augt. Atsaucoties Dieva vārdiem, apliecināsim savu svēto kristīgo ticību tā teikdami. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, bet trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja, Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Kristus glābējs un kungs, mūžīgās godības ķēniņš. Uzklausīsim mūsu kunga Jēzus Kristus svētā evaņģēlija vārdus, ko pierakstījis Jānis 6. Nodaļā. Gods tev, kungs! Pēc tam Jēzus devās pāri Galilejas jeb Tibērijas jūrai, viņam sekoja liels ļaužu pūlis, jo tie redzēja zīmes, ko viņš darīja slimajiem. Tad Jēzus uzkāpa kalnā un tur ar saviem mācekļiem apsēdās. Pascha jūdu svētki bija tuvu. Jēzus pacēla acis un ieraudzījis, ka liels ļaužu pūlis nāk pie viņa sacīja Filipam, kur lai pērkam maizi, ko tie mēst. Viņš tā teica to pārbaudīdams, jo pats gan zināja, ko darīs. Filips viņam atbildēja, par 200 denārijiem tiem maizes nepietiks, lai katrs kaut mazliet dabūtu. Viens no viņa mācekļiem, Andrejs, Sīmeņa Pētera brālis viņam sacīja, šeit ir kāds zēns, kuram ir 5 miežu maizes un 2 zivis, bet kas gan tas ir tik daudziem? Jēzus sacīja, lieciet ļaudīm apsēsties. Tajā vietā bija daudz zāles un tie apsēdās skaitā ap 5000 vīru. Tad Jēzus paņēma maizes un pateicies Dievam izdalīja mācekļiem, bet mācekļi tiem, kas bija apsēdušies. Tāpat arī no zivīm, cik kurš gribēja. Kad tie bija pa pilnam pēduši, viņš sacīja saviem mācekļiem, salasiet pāri palikušo maizi, lai nekas nepazust. Tie salasīja un piepildīja 12 grozus ar maizes gabaliem, kas pēdušiem bija palikuši pāri no 5 miežu maizēm. Tad nu ļaudis redzēdami šo zīmi, ko viņš darīja, sacīja, šis paties ir pravietis, kam jānāk pasaulē. Bet Jēzus nomanīdams, ka tie grasās nākt un viņu satvert ar varu, lai celtu par ķēniņu, devās atkal viens pats uz kalnu. Tas ir tā kunga evaņģēlijs. Slava tev, kungs Kristu, mūsu brīnumu darītāji, mūsu pabarotāji un apgādātāji. Mēs lūdzamies, ka stiprini katru vienu no mums, lai arī mēs, kā tavi mācekļi, varētu nest tavus labumus tālāk pasaulē. Kristu lūdzam to tavā vārdā. Āmen. Kā viens no mūsu, kā baznīcas lielākajiem pienākumiem, ir, bija un būs pasludināt evaņģēliju visām tautām. Šis uzdevums izriet no Jēzus lielās pavēles, kad viņš sacīja, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tādēļ ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas tās kristīdami tēva, dēla un svētā gara vārdā, tās mācīdami turēt visu, ko esmu jums pavēlējis, un redzies esmu ar jums ikdienas līdz laiku beigām. Lai evaņģēlijs izplestos, tas ir jāpasludina. It kā vienkāršs uzdevums, vai ne? Tomēr vai daudz biežāk nepiedzīvojam to, ka kaut arī vārdi ir pateikti, un jā, mēs zinām, ka Dieva vārds nekad neatgriežas tukšā, tomēr cilvēks to nav satvēris. Vārds nav novedis pie ticības un liekas, ka
pasludinātais evaņģēlijs jau pēc brīža ir jāpasludina vēlreiz. Kas tas evaņģēlijs tāds ir? Tulkojumā tas nozīmē labā vēsts. Jaunajā derībā 76 reizes minēts lietvārds evaņģēlijs un 54 reizes darbības vārds pasludināt šo labo vēstu. Tomēr, kas ir interesanti, ka evaņģēlija izplatība nekad nav bijis viena vai dažu cilvēku uzdevums. Kad Jēzus saka savu lielo pavēlu, viņš nesaka to vienam Pēterim vai trim saviem varbūt tuvākajiem mācekļiem, bet visiem, kas tur sapulcējušies. Bet Pāvils raksta draudzei, nevis visiem cilvēkiem, kuriem būtu jāveic evaņģelizācija. Evaņģēlija pasludināšana ir visu mūsu uzdevums. Kristus dots uzdevums. Pasludināt grēku piedošanu, dziedināšanu, vājo piecelšanu, mūžīgās dzīvības apsolījumu un visu citu, ko labā vēsts iekļauj, ir jāspēj darīt mums visiem. Nav vajadzīgas teoloģiskas zināšanas un augsti grādi, lai varētu pastāstīt un parādīt, cik Dievs ir labs. Mums visiem ir jāpabaro izsalkušie, mums visiem, baznīcai, ir dota šī misija. Šodienas evaņģēlija lasījumā mēs dzirdējām tieši šādu misijas īstenošanu. Pie Jēzus nāk liels ļaužu pulks, uz ko Jēzus reaģē pārbaudīdams savus mācekļus. Viņš jautā saviem mācekļiem, kā lai mēs pabarojam šos cilvēkus. Šis bieži ir arī mūsu dzīves jautājums, jo pie mums nāk cilvēki ar savām vajadzībām un problēmām, vai pat, ja nenāk, mēs kādreiz tiekam ierauti viņu dzīvēs un sarežģījumos, un mums nav, ko viņiem dot. Mums nav, ar ko viņus pabarot. Līdzīgi kā Filips mēs izvērtējam savus resursus, un iespējams saprotam, ka varam piedāvāt vien gluži kā lietu ūdeni caurā spainī. Varbūt kādā situācijā līdzīgi kā Andrejs, mēs varam domāt ārpus kastes un atmeklēt jaunas iespējas, piemēram, zēnu, kam ir 5 maizes un 2 zivis. Tomēr arī Andrejs ir spiests atzīt, kas gan tas ir tik daudziem. Tik bieži mēs skatāmies pretim līdzcilvēku vajadzībām ar bezspēcības un tukšuma sajūtu. Tikai brīnums šeit varētu palīdzēt. Un tāpēc Jēzus dara brīnumu. Jēzus pavairo, rada maizi un zivis, taču pēc tam viņš dod to saviem mācekļiem teikdams, ejiet un izdaliet to cilvēkiem. Jēzus paveica brīnumu tiesu, taču tālāk praktiskais darbs ir jāpaveic mums, baznīcai. Šādu Jēzus rīcību mēs varam novērot arī citos brīnumu notikumos. Epifānijas laikā, kad klausījāmies par notikumu, kur ūdens tika pārvērsts vīnā, Jēzus aicināja mācekļus piepildīt ūdens draugus un pēc tam teica, ejiet un sauciet mielastu pāraugu. Uzmodinot Jaīra meitiņu, mācekļi bija tie, kuriem meitene pēc tam bija jāpabaro. Augšām ceļot Lācaru, kuram bija jānoveļ akmens un jānoten apsēji. Mācekļiem, daudz skaitlī. Jēzus izdara savu tiesu, bet mums ir jāpaveic savējā, visiem mums. Evaņģēlija pasludināšana nav viena cilvēka, mācītā evaņģēlista vai priestera uzdevums. Tas ir mūsu visu uzdevums. Un mēs pasludinām evaņģēliju ik reizi, kad iesaistāmies debesu valstības pienešanā šeit virs zemes. Ik reizi, kad rūpējamies, lai miers, prieks un taisnība valdītu sēra izmisuma, satraukuma vai sāpju vietā. Visbiežāk cilvēks, kam ir svarīgi dzirdēt evaņģēliju, nav gatavs to uzklausīt. Pateicība Dievam, ka evaņģēlija ir iespējams nest arī bez vārdiem. Svētiem Augustīnam tiek piedāvēta frāze, kurā viņš mums saka, aplieciniet Dievu ikdienas, un, ja vajadzīgs, lietojiet arī vārdus. Tas nozīmē, ka lielākā daļa mūsu evaņģelizācijas procesa ir mūsu darbos, mūsu kalpošanā viens otram. Pasaulē reti, kad ir vajadzīgi mūsu vārdi. Vai precīzāk, mūsu vārdi ir vajadzīgi, bet cilvēki nav spējīgi, nav griboši tajos klausīties. Taču labie darbi ir tie, kas cilvēkos modina reakciju un jutību pret evaņģēliju vēsti. Es domāju, piekritīsiet, ja teikšu, ka daudz no mums arī esam pieredzējuši,
ka tieši tas, kāds ir kristietis, ir bijis daudz uzrunājošāk nekā tas, ko viņš vai viņa ir teicis. Tāpēc droši vien būtu labi, ja mūsu mīlestības darbi augtu un vairotos, lai mazāk parādītos tajos mūsu sautīgās intereses, bet patiesa līdzjūtība un mīlestība. Apustulis Pāvils vēstule Efeziešiem rakstīja, Kristus mums dāvāja vispirms apustuļus, tad praviešus, evaņģēlistus, ganus un skolotājus, lai svētos sagatavotu kalpošanas darbam, lai tā veidotos Kristus miesa, līdz kamēr mēs visi sasniegsim vīra briedumu. Kristus pilnības mēru. Tie svētie nav kaut kādi daži ar nimbu apveltīti, ar niezošām lāpstiņām, jo spārnesā kaut kā cilvēki. Tie esam mēs. Apustulim Pāvilam nav tāda vārda kā vienkāršie draudzes locekļi. Ir vai nu pagāni, vai svētie. Viscauri jaunās darības vēstulēm Pāvils raksta svētajiem. Jā, tādiem, kur mēs bieži nejūtamies svēti, tādiem, kuriem mums bieži pietrūkst dievišķās godības, bet tādiem, kas ar vienu no sava kunga saņēmuši, nes svētumu tālāk pasaulē. Dievnams un dievkalpojums tā rezultātā kļūst par mūsu sagatavošanās vietu kalpošanas darbam. Dievs ieceļ dažādus vadītājus, kā ir uzskaitīts, skolotājus, evaņģēlistus, praviešus, apustuļus, ganus, dažādus vadītājus, kuri mūs iedvesmo, uzrunā, māca un audzē, kā katram no mums kļūt par pilnīgāku cilvēku, Kristus līdzinieku. Bet pēc tam mēs esam tie, kuri Kristus spēkā un svētā gara vadībā maina pasauli. Kaut reizēm liekas, ka ir jāsaņemās, lai atnāktu uz baznīcu, lai atnāktu uz dievkalpojumu. Patiesībā saņemšanās ir nepieciešama, lai mēs ietu pasaulē. Dievkalpojums un baznīca ir mūsu garīgās atpūtas vieta. Ģērbtuve starp hokeja maču periodiem vai krēsliņš stūrī starp boksa raundiem. Ļoti daudz no tā, ko mēs daram šajā pasaulē, ir gaistoši. Tikko paēdinātie 5000 jau rīt atkal gribēs ēst. Taču tāda ir šīs pasaules ievainotā kārtība, kur daudz no mūsu labajiem darbiem, pēc tam pēc viņiem pāri, reti kas paliek. Bet pēc Dieva labajiem darbiem paliek pilni grozi, ko pielasīt. Daudz no tā, ko mēs izdarām šeit virs zemes, kas nav redzams, kas nav jūtams, kas nav nomērams, nāk ar garīgu, svētību un mūžības vērtību. Jau nākamajā dienā Jēzus atkal atkārto pabarošanu toreiz ar 4000 citiem cilvēkiem, bet Kristus personā atklājas tas, ka ir neizbeidzama brīnuma un svētība klātbūtne tam, kurš meklē Dievu. Kristus ir mūsu spēka avots. Viņš mūs pabaro pie sava galda un tad aicina iet pasaulē un kalpot tajā. Dievkalpojuma noslēgumā parasti izskan vārdi iesim ar mieru un kalposim tam kungam ar prieku. Tas ir mūsu izsūtījums, mūsu misa. Pasaulē nest evaņģēliju. Jā, ir reizes, kur tas ir jāpasaka vārdiem, bet daudz biežāk mūsu kalpošanas darbs ir bez vārdu. Ar attieksmi, ar pazemību, ar Kristus piemēru mēs ejam pie nogurušajiem, apbēdinātajiem, slimajiem un nabagajiem, un tādi mums ir visapkārt. Un mēs pabarojam ar to brīnumu, ko paši esam saņēmuši no Kristus. Viņš ir mūsu spēka avots. Viņš ir mūsu pestītājs un glābējs. Viņam lai slava un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Sounds is
Mēs lūgsim Dievu. Visspēcīgais, žēlastības, pilnais mīlestību dāvinošais Tēvs un Dēls un Svētais Gars, mēs slavējam Tevi par Tavu godību, par Tavu brīnumaino varenību, par neizskaidrojamām lietām, Kungs, ko Tu esi darījis un turpini darīt šajā pasaulē. Paldies Tev, Dievs, ka Tu savu darbu vienmēr izdari. Paldies, Dievs, pat tad, kad mēs esam neusticami, Tu esi uzticams. Paldies, ka Tavi apsolījumi ir visi jā un āmen. Paldies, ka pie Tevis mēs varam tverties, kad nezinām, ko un kā darīt un kā rīkoties. Paldies Tev, Dievs, ka Tu esi devis mums, draudzei, gan lielu piederības, gan lielu atbildības sajūtu. Tu esi uzticējis mums savu darbu, Tu esi uzticējis mums kalpošanas darbu. Lai caur mūsu darbiem, caur mūsu labo kalpošanu un būšanu cilvēku vidū Kristu Tavi brīnumi turpinātu notikt. Paldies Tev par baznīcu un šo dievnamu, par šo vietu arī, kur mēs varam ar Tevi sastapties svētajā vakarēdienā. Par Kungs Tavu īpašo nākšanu pie mums katra viena, lai kopā mūs veidotu par vienu kopīgu Tavu miesu. Viens otra locekļiem, viens otra šūnām, kas cits citu papildina, stiprina un kopīgi darbojās. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, piedod, kad esam bijuši slinki un nenovīdīgi pret to dāvanu, ko esi mums uzticējis. Piedod, kad esam baidījušies un neuzdrīkstējušies iesaistīties lietās, vietās un situācijās, kur Tava klātbūtne ir bijusi nepieciešama. Piedod, ka nenovērtējam sevi, ka neatzīstam un neieraugam Tavas dāvanas mūsu dzīvēs, ka baidāmies. Paldies Tev, Dievs, ka pie Tevis ir mūsu glābiņš un patvērums. Paldies Tev, Dievs, ka Tavās rokās ir mūsu rītdiena, mūsu arī šodien. Un paldies, ka Tu esi paņēmis arī mūsu pagātni savās rokās. Paldies par visiem grēkiem, kas no mums ir noņemti. Paldies Tev par katru svētību, kas mums ir dota. Paldies Tev par katru apsolījumu, kas mums vēl ir priekšā. Mēs lūdzamies Tevi stiprini mūs kā draudzi, stiprini mūs kā kopienu, stiprini mūs kā vienu miesu. Mēs lūdzamies Tevi par visiem pasaulē, kas tiek vajāti, un jau sevišķi šajā laikā lūdzamies par Ukrainas tautu. Lūdzamies par Ukrainu, kā suverēnu un neatkarīgu valsti. Lūdzamies par Ukrainu, kas kā Dāvids stāv pretim Goliātam, bet izcili stāv pretim Goliātam. Kungs, mēs Tevi lūdzamies par karadarbības izbeigšanos. Mēs lūdzamies Tevi pēc miera, mēs lūdzamies Tevi pēc taisnības, mēs lūdzamies Tevi pēc dziedināšanas. Mēs lūdzamies Tevi, Kungs, par visiem bēgļiem, kas ir spiesti atstāt savas mājas, savu dzimteni, kas ir izdzīti no turienes un tagad atrodas svešatnē. Sevišķi lūdzamies Tevi par tiem, kas atrodas pie mums, mūsu zemē, mūsu pilsētā, varbūt pat mūsu mājās. Dod, Kungs, ka mēs varētu būt pilni viesmīlības, mīlestības un Tavas liecības. Ka cilvēki redzēdam mūsu labos darbus slavētu debesu Tēvu. Mēs lūdzamies Tevi, Kungs, par bērniem, lūdzamies Tevi par jauniešiem, lūdzamies Tevi par ģimenēm, lūdzamies Tevi par sirmgalviem. Mēs lūdzamies, Kungs, stiprini un turi kopīgu mūsu katra viena tuvāku un tālāku saimi.
Dziedini attiecības, kurās iestājās atsalums un vainas un kādas vainošanas. Mēs lūdzamies tevi ar vienu dziedini, kungs, arī katru un ar Covid saslimušo. Noņem visas paliekošās sekas, dziedini plaušas, dziedini nervu sistēmas, dziedini muskuļus, kungs, un enerģijas rezerves atjauno. Šajā skaistajā pavasarīgajā laikā, kad viss plaukst un zied, mēs, kungs, lūdzamies, ka tu ļauj arī mums un mūsu miesai plaukt un ziedēt, kļūt stiprākiem, veselākiem, priecīgākiem. Paldies Tev, kungs, par to, ka pēc ilgajiem ierobežojumiem mēs atkal varam baudīt laiku kopībā, sadraudzībā. Un sargi, ka mēs nebītos no tā, ka mēs negribētu atgriezties, sēdēt tikai vienpatībā, vientulībā un varbūt reizēm pat pamestībā. Paldies Tev, Dievs, arī par šo draudzi, par Rīgas Luteru draudzi un par daudzām kalpošanām, kas caur to tiek īstenotas un realizētas. Pateicamies Tev par draudzes mācītājiem, par Linārdu, par Justu, par viņu ģimenēm. Pateicamies par draudzes padomi, draudzes valdi, dažādajiem kalpotājiem, par ikvienu, kas ar savām rokām, līdzekļiem, resursiem, rocību, palīdz, lai šīs draudzes kalpošanas varētu īstenoties. Paldies Tev, Dievs, ka Tu pats esi pirmais kalpotājs pie mums. Un ka caur Tavu piemēru Tevi stiprināt, mēs varam būt droši par to kalpošanu, kurā Tu mūs sūti. Mīļais kungs, mēs katrs viens pienesam Tev arī cilvēkus un situācijas, kas ir uz mūsu sirds, par ko mēs gribam Tevi lūgt īsā klusuma brīdī. Tā kā, kungs Jēzu, Tu mums esi mācījis, tā mēs lūdzamies ar vārdiem: mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Ticīgām sirdīm saņemsim mūsu Kunga svētību. Tas Kungs, lai mūsu svētī un mūsu pasargā. Tas Kungs, lai apgaismo savu vaigu pār mums un ir mums žēlīgs. Tas Kungs, lai paceļ savu vaigu uz mums un dod mums mieru. Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Paldies jums ikvienam, kas ar saviem ziedojumiem atbalstāt šīs draudzes dalību un darbību, kas palīdzat šīm kalpošanām notikt un kas stiprinat arī viens otru ar savu kalpošanu un palīdzēšanu. No 5. aprīļa iespējams kādiem cilvēkiem, kam tas ir svarīgi, kam būtu svarīgi dzirdēt kristīgo vēstu un evaņģēliju, varbūt pirmo reizi, to uzzināt un par to klausīties iesvētas kursa laikā, aprīļa mēneša periodā, tad būs vairāk otrdienu garumā un arī vienā nedēļas nogalē, kopā tātad 5 tikšanās reizēs, gan klātienē, gan tiem, kam tas nav iespējams, tiem arī attālināts Zoom mācības būs pieejamas, bet tātad, ja kādiem ir saistošas laulības Dievnamā, kļūšana par krustvecākiem, vai kas ir sajutuši pamudinājumu uzzināt vairāk par to, kāda ir kristietība 21. Gadsimtā no 5. aprīļa iespējams pievienoties. Par šo vēsti un arī par daudzām citām jūs noteikti varat sekot līdzi Luteru draudzes mājaslapā, kā arī dzen Luteru draudzes Facebook lapā, kur visa jaunākā informācija arī par priekšā gaidāmo ciešanu nedēļu, klusās nedēļas un lieldienu laiku būs atrodama. Iesim ar mieru.
un kalposim tam kungam ar prieku. Pateicību Dievam!